Kriptovalūtas visticamāk ir vispretrunīgāk vērtētais investīciju objekts. Vieni saka, ka tā ir finanšu schēma un krāpšana. Citi apgalvo, ka tā ir mūsu nākotne. Šajā juceklī man ir skaidrs, ka vienīgais atbilde ir informācija. Tāpēc uz sarunu šodien esmu aicinājusi Kristapu Moru. Dažādās publiskās intervijās par kriptovalūtu ir dažādi salīdzinājumi, vispopulārākais ir ar digitālo zeltu. Pēc tam ir tālāk salīdzinājumi par to, ka tur notiek rakšanas un vēl kaut kas, kas dažiem varbūt palīdz izprast, bet citus savukārt varētu aizvest pavisam ne tajos virzienos, jo skaidrs, ka neviens neņem lāpstu, neviens neko nerok, tas viss notiek digitālā pasaulē. Bet var palīdzēt mazliet ar skaidrojumu šajā jautājumā, varbūt mazliet no tehniskās puses, bet tomēr pietiekoši vienkārši, lai mēs ne IT speciālisti varētu to labi saprast. Varu mēģināt. Ja mēs runājam konkrēti par Bitcoinu, tad šī skaidrās decentralizēta sistēma, un tur ir ierobežots apjoms ar Bitcoiniem, kas jebkad būs apgrozībā. Tas ir 21 miljonus Bitcoinu. Un tas salīdzinājums ar digitālo zeltu brīžiem varbūt ir tāpēc, ka ir tas ierobežotais apjoms, jo ne visām kriptovalūtām tas apjoms ir ierobežots, ir daudzām visādas tur arī inflācijas iebūvētas, vai kāds vienkārši var izdomāt, ka to valūtu izveidos lielākā apjomā, mazākā, kaut kā ietekmēs to. Bitcoin gadījumā tātad ir ierobežots skaits, un tāpat kā zeltam arī, tas nozīmē, ka ir pietiekami liels pieprasījums, tad cena vienkārši ies uz augšu un otrādāk. Un tas salīdzinājums ar rakšanu, protams, ka digitālā pasaulē neviens lāpstām nerok, tur tā rakšana noteikti bišķiņ citādāk, tur, lai visu to tīklu uzturētu, to sistēmu, kas ļauj nodrošināt, ka tu var pārskaitīt citiem Bitcoin un būt droši, ka tas viss strādās, ir vajadzīgi tā saucamie maineri, kas ir, teiksim, tūkstošiem vai desmitiem tūkstošu tādu serveriem vai datoriem līdzīgu kastīšu, kas saucās ASIC mineri, un kas visu laiku kaut ko skaitļo, rēķina un uztur to visu tīklu pie dzīvības. Un tātad šie tā mineri, kas šo tehniku izvieto visur pasaulē, tad viņi par to saņem savas komisijas Bitcoinā, un tā ir viņa motivācija uzturēt to kopējo tīklu. Ok, tad ja mēs paņemam no paša sākuma, tātad ir cilvēks, cilvēku grupa, citreiz zinām, citreiz nezinām, kas izdomā matemātisku algoritmu. Mm-hmm. Viņi viņu definē, tas visiem ir redzams, zināms, kā viņš veidojas. Un tad, ja tu šajā pasākumā gribi piedalīties, tad tu kļūsti par to maineri, ieguvēju, racēju, kā dažādi mēdz teikt. Tātad tu iedod tam tīklam savu datoru, kurš piedalās šo te matemātisko algoritmu rēķināšanā, un tādā veidā ik pēc kaut kāda noteikta laika tu iegūsti jaunus tos bitcoins monētiņus, un tajā pašā laikā arī ar tiem pašiem datoriem tu palīdzi uzturēt esošo jau iegūto monētiņu vai bitcoinu darbību, pārskaitījumus. Jā. Kaut jā. Kā tā? Tā varētu teikt, jā. Nu, tātad viens izdomā matemātiku, citi viņu rēķina, un kopā mums sanāk kaut kāda vērtība, kuru mēs šodien saucam par kriptovalūtu. Tehniski, viņu ir ļoti daudz. Ir kaut kāds skaits, vai viņas ir bezgalīgi no serijas rodas jaunas, dažas nomirst? Var teikt, ka bezgalīgi, jo jebkurš var izveidot savu kriptovalūtu, savu tokenu un tā tālāk. Un tu to var izdarīt pat pusstundas laikā, izdomāt, ka tu tagad uztaisīsi savu koinu kaut kādu. Tas nenozīmē, ka tāpēc kāds viņu izmantos, vai viņam būs īsta vērtība, bet tu var teorētiski pateikt, ka man tagad būs miljardus, mana kaut kāda valūtiņa, mana monopola naudiņa, un ja tu spiedāgam labs ar kaut kādā mārketingā, tu varbūt pārliecinās arī cits, ka reku tagad vajag viņu izmantot un tirgot un spekulēt kaut kā to. Un tā matemātika apakšā ir visiem nosacīta līdzīga, vai tur katrs izpildās, kā viņš vēlas? Ir daži populārākie algoritmi, kas tiek izmantoti. Tam pašam Bitcoinam ir vismaz kādas 100 kopijas, tātad dažādas Bitcoin versijas, kur ir kāds paņēmis Bitcoin orģinālo kodu, un tagad uztaisīs Bitcoin Cash, Bitcoin Gold, Bitcoin tur Satoshi Vision. Tā kā 100 visādas versijas, un tagad mēģina pasniegt, ka šī varbūt ir īstā Bitcoin versija vai vēl kaut kas.
Bet nu, tagad parasti citi vai lielākā daļa cilvēku to neuztar nopietni un ir tāda dažas tās dominējošās kriptovalūtas kā Bitcoin, Ethereum. Un tad praktiski viss pārējais skaitās tāds augsti riskants, spekulatīvs vai nu, pat ir tāds termins kā shitcoins. Nu, tātad, nu, principā tie jau kļūst par tādiem digitāliem atkritumiem, kur vienkārši kāds kaut ko uzpuš, kaut kādu vērtību, marketingu un principā tā tendence ir tāda, ka lielākā daļa vai 99% no šīm kriptovalūtām viņas tiek izveidotas, viņas kādu laiku tiek popularizētas un tad viņas arī pēc kādu laika aiziet pa pieskaru un aiziet uz nulu un neviens viņas neizmanto. Un tas jauno valūtu tā veidošanas motivācija ir tāda, ka es tā pirmā, kura izdomā to savu valūtu, pārliec ir kaut vai piecas citas, viņa man kaut kādu naudu samaksā un sāk tur kaut ko darboties, tad tādā veidā es vismaz sev esmu nodrošinājis kaut kādu ienākumu. Jā, tieši tā. Nu, tas ir kā, tāds ļoti kreatīvs veids, kā tu vari nu, ātri nopelnīt vai, piemēram, tu negribi pirkt Bitcoin, ja tu varbūt esi gatavs pastrādāt, tu izveido savu valūtu, pārliecin kādu citu, kurš tev samaksā Bitcoin par tavu īpašo valūtiņu un tādā veidā tu esi ieguvis nu, kaut ko īstāku vai tādu nu, mazliet drošāku. Šodien izmantojamāku mazliet vairāk. Par to izmantojamību. Tātad pārsvarā cilvēki šodien Bitcoin izmanto... Es nezinu, vai tā varētu būt uzkrāšana, bet nu, nosīt spekulācijas. Tātad pērk pārdod ar cerību, ka cena attiecīgi vai nu ies uz augšu vai ies uz leju atkarībā no tā, kurā pusē tu esi izlēms to savu pozīciju turēt. Un tās cenas vārtības, viņas ir milzīgas. Ir kaut kādā, uz kā pamatā pēkšņi tie cilvēki skrien tik ļoti viņus pirkt vai attiecīgi pārdot. Nu, tās cenas vārtības tik milzīgas, tātad ir jābūt. Tā ir kaut kāda informācija, kas jauna parādās par viņu izmantošanu, vai tas ir kaut kāda tiešām vienkārši tur baumas vai modas lieta, kas tur apakšā, vai nu, nav īsti saprotams, kas to ietekmē? Nu, tas ir tirgus, nu, tāda tur var būt simtiem tūkstošiem dažādu faktoru, bet galvenais droši vien būs tas, kāpēc vispār kripto vai bitcoinam kaut kāda vērtība pēdējo 10-15 gadu laikā pieauga ir tas, ka viņš kļūst atpazīstamāks, arvien vairāk cilvēki grib, vismaz kaut kādu nelielu procentu no saviem asetiem tur ieguldīt, un viņi redz, ka tas vēsturiski ir nesis ļoti augstu atdevi. Nu, attiecīgi to izmanto kā tādu augstu risku spekulāciju, investīciju, un ja sākumā vairāk ar to spekulēja tā kā privātpersonas, nu, tad tagad pēdējā gada laikā mēs redzam, ka parādās jau fondi, lielākas kompānijas, kā MicroStrategy un arī tagad Tesla, ja, par ko visi raksta un visi zina, ja, kuri nu, tad ieguldi jau diezgan tādus nopietnus līdzekļus, lai nopirktu Bitcoin vai pieņemtu viņu. Nu, tad tas rada arī to interesi no citiem. Nu, vienmēr sakot, tad jo vairāk cilvēki viņi sāk lietot, jo vairāk varētu ticēt kaut kad nākotnē. Mēs nu, droši vien, ka pēc pienu maizes veikala diez vai jebkād iesim ar Bitcoin maciņu, Bet kas attiecas kādiem lielākiem pirkumiem, tad ir tā spekulācija vai tā doma, ka viņš kādreiz var kalpot kā reāls norēķina līdzeklis, kuru puses pieņem. Un tanī mirklī jau ārpus spekulācijas viņam parādās tā praktiskā pielietojumība. No tavas pieredzes, es zinu, ka tu esi mēģinājis darboties un šo to arī realizējis. Ko var šodien nopirkt par Bitcoin? Nu, Tesla kaut ko izskanē, es nezinu, vai Tesla tiešām var šodien nopirkt. Ko es vēl varētu nopirkt, ja man būtu Bitcoin? Es domāju, ka tas pat nav tik svarīgi, ko tu vari nopirkt, tāpēc, ka tu to Bitcoin vari jebkurā brīdī pārvērst, nu tā tad uz eiro vai dolāru vai vienalga kaut ko citu un tad pirkt jebko. Nu, vai tu vari izmantot dažādas platformas, kur tu vari dabūt visādas Visa kartiņas, ja, un pat tiešo, kur notiek konvertācija, un sanāk, ka tev nav īsti ierobežojumi. Nu, tātad tu... Varbūt tev nebūs super viegli veids, kā tu tagad var tieši paņemt Bitcoin, aiziet nu, reku uz veikalu pienu nopirkt vai vēl kaut ko citu. Un tas arī nebūtu loģiski dotajā brīdī, jo tev būtu jāmaksā komisijas, kas varbūt maksās vairāk nekā tas piens. Bet teorētiski iespēja iztērēt vai pārvērst viņu kaut kādās reālās lietās ir. Un tas vienkārši varbūt bišķiņ citādāk jādara. Jā, es piekrītu no otras puses. Bitcoin viens no, nu vai vispār jebkuru kriptovalūtu, viens no tādiem galvenajiem saukļiem ir, ka mēs radam alternatīvu tradicionālajai banku sistēmai. Līdz ar to
lai šī alternatīva līdz galam tiešām strādātu, man tomēr būtu jāspēj ar to Bitcoin samaksāt un atpakaļ jādabūt kaut vai tā pati Tesla. Jā, iespējams, ka varbūt tas mainīsies kaut kādu nākamo gadu laikā, bet vismaz šobrīd reāli, kur tu tieši ar Bitcoin varētu kaut ko nopirkt, nu, tādas lietas ir ļoti, ļoti maz un varbūt kāds to brīžiem izmanto kā mārketingā, nu, piemēram, ar Baltics, jā, ir arī pielicis maksājuma iespēja, ka tur nopirkt ar Bitcoin vai Dogecoin vai vēl kaut kādiem kripto avio biļetes. Bet dienas beigās, nu, cik viņiem klienti būs, kas to izmantos, nu, varbūt 0,1% vai mazāk. Nu, tas ir tīrs mārketings no šo kompāniju puses, un tās kriptovalūtas nav vēl kļuvušas tik atpazīstamas vai tik plaši izmantotas, lai visi vispār nu, tā nopietni apsvērtu visur, kā pieņemt, kā maksājumu līdzekli. Tad šobrīd faktiski tas šķērslis ir ne tik daudz kaut kādas tehnoloģija esamības vai neesamības, jo tehnoloģija tā viņi ir, eksistē un strādā, un turklāt salīdzinoši ar kaut kādu tādu nopietnu startautisku pārskaitību, nu nevis tik Latvijā bankas ietvaros skaits, ka tur ir dažas sekundes, un tas ir ļoti ātri, tad, ja ir jāpārskaita, mēs pirms epizodes runājām, jāpārskaita no Latvijas, teiksim, kaut kā Ķīna, Krievija, kaut kur, tad tur ir ļoti daudz korespondentu banku pa vidu. Tas parasti maksā ļoti dārgi. Nu, šī kriptovalūta ir tajā brīdī tāds pievilcīgs instruments, kā alternatīvu banku tirgumu tomēr veikt šos te norēķinus. Jā, nu, ja runā par startautiskiem pārskaitījumiem vai lielākām summām, tad Bitcoin ir ļoti daudz priekšrocību pret dolāriem vai eiro, jo tev nav neviena banka, kas var tavu pārskaitījumu apstādināt, iesaldēt, atcelt un nu, sarežģīt tev dzīvi. Tātad, ja tu kādam pārskaitīsi Bitcoinu un tev ir tā viņa adrese, tad varbūt 100% droši, ka tas pārskaitījums notiks, viņš saņems, tur nav cita opcija. Protams, tas arī dod lielāku atbildību abām pusēm, jo, ja tu sajauc adresi, pārskaitni tur, nu, tad viss, tad tu esi naudu pazaudies. Tu nevar aiziet pie atsaukt bankas. Nevar. Jā, un teikt, ka nu, tev nav pie kā aiziet. Nav neviena persona, neviena kompānija, neviena kaut kāda centralizēta vieta, kur tu varētu aiziet un teikt, ka nu, es biju piedzēries, kaut ko sajauc, ne tur aizskaitīju, vai mēs varam šito kaut kā salabot. Nu, tātad, ja tu kļūdies, tad tu dabūsi iestarī. Nu jā, par šīm kļūdām laikam otrs, ko es esmu ļoti bieži dzirdējusi, cilvēks apgalvojumi, jā, man ir tik daudz tur to Bitcoin, un es tas varētu būt šodien miljonārs vai pat miljardieris, bet sasodīts, man to paraļu vairs nav. Nu tā tad arī atgūt viņas tehniski nav iespējams, ja es neesmu parūpējusies par tiem pietiekoši saprātīgiem priekšnosacījumiem, lai es varētu saglabāt un kaut kur, nu, digitāli pierakstīt šīs paroles, tad man nav iespēja neko. Nu, tas ir viens no lielākajiem riskiem un problēmām kripto jomā, ka ir jāuzņemās liela atbildība par šo glabāšanu. Un, ja tu nepareizi to darīsi, vai aizmirsīsi pieejas kaut kādas, vai tu glabās kaut kādās online biržās, kuras bieži vien var tikt uzlaustas vai aizvērtas vai krāpšanas notikt, nu, ir ļoti daudz veidu, kā tu var pazaudēt to savu kripto. Un tas, nu, laika gaitā arī notiek, un liela daļa cilvēku daudz arī pazaudē to kripto, jo vienkārši kaut ko aizmirst, pazaudē, nepadomā, vai viņu dators tur kāds uzlauž, vai viņi iedod pieejas citiem, vai tiek apkrāpti. Nu, tā kā tas ir tāds arī, jā, jautājums, par ko jāpamāt. Personīgi pieredze arī ir tāda negatīva vai nav? Jā, protams. Nu, manā gadījumā bija tā, ka es vienkārši salīdzinoši agrāk varbūt sāku kaut ko spekulēt ar šīm lietām, un tajā brīdī tās biržas, kurās tu varēji pirkt pārdot kriptovalūtas, bija nu, ļoti agrā stadijā, ļoti nenopietnas, tehniski vājas. Tajā brīdī, piemēram, Eiropā lielākā birža, kas bija Bitcoin 24DE, viņa bija tik primitīva, ka tur vienkārši kāds uztaisīja tādu DDoS uzbrukumu, nu tā kā pārslogoja serveri ar vairāk pieprasījumiem, un tur visas transakcijas sāka dublēties, un tu kaut ko skaitīji tur no vienas, no eiro uz Bitcoin un otrādāk, un tev pēkšņi kontā vienkārši virtuāli auga tā vērtība bez pamata. Un tad, protams, pirmie, kas paspēja izkašoja ārā visu naudu, un tad, nu, visu biržu sabruka. Tad bija Bitcoin lielākā birža, kas bija pasaulē, MTGOX, nu, tur arī bija krāpšana, un tur jau nezinu, cik gadiem tur notiek tiesāšanās, un tā tālāk, un kaut kur varbūt kaut kādi līdzekļi tiks atgūti, bet arī, nu, vienkārši birža aizvērās, un daudz cilvēku pazaudēja vai iesaldēja uz daudziem gadiem ļoti milzīgas līdzekļus. Nu, un tad šādi te atgadījumi
vēsturiski ir notikuši ļoti daudz. Tā kā ir ļoti reti, ir varbūt dažas tādas nopietnākas kripto biržas, kurām nav bijuši kaut kādi drošības vai krāpšanas incidenti. Un tas tam bija jāpiet laikam, kamēr mēs līdz tam nonākam. Nu, bet šodien viņi, nu, es pieņemu, lieku visus savus iespējamos resursus, lai pret to nodrošinātu, bet droši vien, ka 100% garantijas šajā jomā vēl aizvien nav. Jā, protams. Un skaidrs, ka tagad, kad tur tie līdzekļi ir lielākas summas, lielākas un ir svarīgāk nu, rūpēties par to visu, tad ir biržas, kas to dara pietiekami labā līmenī. Bet tāpat neskaitās ļoti prātīgi ilgstoši vai lielas summas turēt šajās biržās. Tātad tā labā praksa ir, ja tu tur kaut ko nopērs, pēc tam glabā pats savā datorā vai savā kaut kādā hardware valotā. Nu, kur arī savukārt ir, tad pašam tev ir ļoti jādomā par to, kā tu nodrošinies pret kaut kādu. Jā, nu, tad ir atkal jauna risks. Tad tās ir tavas. Vēl ir divi jautājumi, par kuriem es gribu paspēt parunāt. Viens ļoti populāra lieta, par ko apgalvo ap kripto, ka tur ir ļoti daudz tās nelegālās lietas, noziedzības un tādā garā. Tas, ko es atdzirdēju no tevis, tad pirmā lielā daļa ir šī te par un ap paroļu nozagšanas stāstu vai kaut kā tādu, bet tur savukārt es kaut kā saredzu, ar ko tad tas baigi atšķiras no tādas klasiskās finanšu sistēmas, jo, nu, stāsts par to tēmu piezvanīja pa telefonu, pateica, ka tev tagad kādam radiniekam ir kāda problēma un tagad zibenīgi ir jāieskaita 500 eiro, lai atrisinātu kaut kādu lietu. Nu, ne jau nu digitālā pasaule un kripto ir vienīgais, kur tas notiek. Tā kā es pieņemu, ka tur tas ir līdzīgos apmēros vai tomēr ir lielākos apmēros? Nu, no tā, ko es esmu lasījis, neizskatās, ka kripto tajā kaut kāda noziedzības vai apjomi ir lielāki. Jā, parasti. Tad tas tikai uzpūst. Otra lieta, par ko, protams, noziedzībā runā, ir šī te iespēja nu, melnajā tirgu kaut ko, nu, no serijas narkotikas ieročas, vēl kaut ko tam līdzīgu. Bet arī tur faktiski jau, ja tā skatās, tā skaidrā nauda droši vien, ka ir vēl mazāk redzama atskaitot to, ja tu to gribi izdarīt pāri kontinentiem, bet tad tev tāpat tā fiziskā lieta ir tomēr jādodot, līdz ar to tā tikšanās droši vien tāpat ir nepieciešama tad. Nu, atkarīgs, ko tu dari, nu, es neesmu baigi speciālists šajos visādos jautājumos, kā pirkt narkotikas vai ieroķis vai kaut ko. Un ir savas priekšrocības gan skaidrai naudai, gan kriptovalūtām, jo kriptovalūtas ir vieglāk izsekot, skaidra nauda nevar tik viegli izsekot, bet atkal, ja tu pārskaiti to kriptovalūtu, tad tev nav jābūt fiziskam nekādam kontaktam. Nu, tā kā atkarīgs, kā tu noorganizē tās pirkšanas, pārdošanas un kaut kāds atsaukums sistēmas un tā tālāk, bet tik pa laikam šie te marketplace, kas tirgo visas šīs nelegālās lietas, viņi tāpat uzraujās uz kaut kādā veidā, viņi atklāja, nopludina kaut kādu info pēc kā tiek identificēt viņi un ik pa dažiem gadiem viņas tiek aizvērtas. Noslēgumā mans pēdējais jautājums ir kontekstā ar valdību iejaukšanos un dažādiem mēģinājumiem regulēt šo tirgu. Nu, tātad pamatā, ko viņi var regulēt, viņi nevar regulēt katru atsevišķo šo datoru, kas piedalās sistēmā, viņi var regulēt šīs biržas vai startniekus, kas faktiski nodrošina to, ka es viņu varu daudz brīvi pirkt un pārdot. Pretējā gadījumā man būtu nu, kaut kādā ļoti īpatnējā veidā jāveic uzsaukums sociālajos tīklos, piemēram, ka es vēlos kaut ko nopirkt, un tad jācer, ka kāds uz to uzsaukumu atsauksies. Tavā vērtējumā šīs valdība intervences varētu kaut kādā veidā iedragāt to Bitcoin apsolījumu par šo te, nu, teiksim, cenzēšanas neiespējamību un darījumu transakciju apturēšanas neiespējamību vai faktiski tik tālu viņi tomēr nevar iejaukties. Un ka tas būs tikai tāds šo biržu līmenī, tur know your client princips, kas tur varētu tikt ieviests. Nu, pašu tīklu tātad neviena valdība īsti ietekmēt nevar. Viņš darbosies neatkarīgi no tā, ko kāds ASV vai Ķīnā vai vēl kaut kur citur izdomās. Bet, protams, ka tas līmenis, tas biržu līmenis ir tas, kurā valdības var veikt tātad kontroli, iejaukšanos. Un ASV pat bija vienu brīdi tāda ideja, ka ja tu pārskaiti no biržas kripto uz kaut kādu savu voletu, tad tev vajag identificēt, kam tas volets pieder. Nu, vai tas pieder tev vai kādam citam. Un tātad, nu, kaut kā, lai varētu vairāk izsakot līdzi, kas notiek visā tajā ekosistēmā.
Tas nav pieņemts tā ideja, bet nu, tas tika apspriests kādu laiku atpakaļ. Ja viena valsts kaut ko tādu ievieš, nu, cits atkal var rēģēt citādāk. Un kā reiz, ja kāda valsts izdomā, ka viņi grib, lai tajā konkrētajā valstī šīs kripto lietas attīstās vairāk, nu, tad viņi būs draudzīgāki tam visam. Atskaitot vispasaules AIB, kurš tomēr droši vien kaut kādā mirklī sāks spēlēt lielāku vai mazāku lomu. Nu, prinčīgi, liels paldies tev par sarunu. Es domāju, ka mēs esam ieguvuši daudz vērtīgas informācijas. Paldies, ka uzaicinājāt. Es neesmu tas, kurš atbalsta to izmēģināšanu pie spoguļa, tā teikt, un tur 15 reizes norunāt vienu un to pašu tekstu, iemācīties viņu no galvas. Formulēt domas tā, lai tavs klausītājs tevi saprastu. Izstāstīt stāstu, cilvēcīgu stāstu, iedot kaut kādu savu ļoti personīgu emocionālu pieredzi. Ja, nu, es tik pirms mesties atkal, kad slavēt savu uzņēmumu. Jā. Pats galvenais ir stāstījumā nepazaudēt sirsnīgu, vienkāršību un cilvēcību. Visiem tu nebūsi labs. Un tieši tāpat ar joku, ne viss smiesies par to joku.